Skolas gaitņos vēl valda klusums, bet pedagogi jau aktīvi darbojās metodiskajā apvienībā un sakārto savus kabinetus. Jūrmalā ir 16 vispār izglītojošās skolas, bet Pumpuru vidusskola ir vienīgā, kurā jau vairākus gadus dabaszinību kabinets aprīkots ar mūsdienīgiem mācību līdzekļiem. Skolotāju sastopam izpakojot tikko saņemtos jaunos uzskats materiālus. Mūsu prieks jau ir tāpēc, ka skolēniem ir prieks mācīties un attieksme ir mainījusies šo 4-5 gadu laikā, lai gan ir, patiesībā mūsu skolā ir ienākušas tehnoloģijas un ar visiem šiem mikroskopiem un sensoriem skolēni strādā. Mazo bērnu dabaszinību kabinetā skolotājai vairāk rūpju. Šajā korpusā mācības notiks tikai līdz jaunajam gadam. Tāds sāksies gandrīz 30 gadus gaidītā rekonstrukcija. Man liekas, es tomēr uztraucos par gaidāmo remontu. Jā, kā tas viss notiksies, kur es varēšu strādāt un ar visu šito bagātību, kur es varēšu apmesties un kā tas viss notiks mācību procesā. Bet 1. septembris, kā jau direktori teica, tie būs svētki. Tas nebūs viegli, bet mēs taču dzīvojam ne šodienai, bet rītdienai. Un nākošo mācību gadu mēs sāksim ļoti skaisti atremontētā skolā, un mēs taču to esam pelnījuši. Pumpuru vidusskolā mācības 1. septembrī uzsāks 500 audzēkņu, kas ir tikai par 22 mazāk nekā pērn. Arī citās Jūrmalas skolās situācija, neraugoties uz tā saucamajām demogrāfiskajām bedrēm, varot saukt par stabilu. Pie tā gan esot rūpīgi strādāts, izpētot bērnu un vecāku vēlmes un īstenojot jaunas programmas. Major vidusskolā šo te franču valodu, Lielupes vidusskolā piedāvā turismu, tad ir šī profesionālā orientētā izglītības programma, Pumpuru vidusskolā piedāvā šos tas policistus, tad šīs te iemaņas, kas nepieciešams. Tādās praktiskās virzībās mēs piedāvājam šīs programmas. Jūrmalā jaunajā mācību gadā zinības apgūst gan 3-5 tūkstoši bērnu. Tas gan ir par 200 skolēniem mazāk kā iepriekšējā gadā, bet pirmklasnieku un 10. klašu audzēkņu skaits ir nevis samazinājies, bet pat palielinājies. Sandra Letan, Andris Pāns, TV Spektrs.